Labdien! Es esmu Maija Kurševa, vizuālās mākslas nozares ekspertu komisijas priekšsēdētāja. Konkursa nolikumā ir nelielas, bet svarīgas izmaiņas, par kurām es jums pastāstīšu. Iesniedzot projektu vizuālās mākslas nozares konkursā, ir obligāti jāpievieno 2 pielikumi. Pirmais ir iecerētā darba vizualizācija un skices, otrs ir jūsu portfolio. Vizuālā informācija par jūsu iecerēto ideju dod ieskatu plānotajā rezultātā. Savukārt portfolio ietver jūsu nozīmīgāko mākslas darbu attēlus vai izstāžu dokumentāciju. Attēliem portfolio obligāti jābūt anotētiem latviešu valodā. Portfolio var tikt pievienots kā atsevišķs PDF pielikums vai arī kā links uz jūsu mājaslapu. Linku norādiet ailē Cita informācija. Sociālo tīklu profili netiks uzskatīti par jūsu mājaslapu. Portfolio vēlams veidot horizontālā formātā, lai tas būtu ērtāk apskatāms datora ekrānā. Teorētiķi savas idejas izklāstu var pievienot rakstiski un kā portfolio pievieno nozīmīgāko publikāciju kopsavilkumus. Ja jums ir kādi jautājumi, droši sazinieties ar mūsu nozares kuratoru Luīzi, un viņa atbildēs uz visiem jūsu jautājumiem. Ja projektu iesniegsiet laicīgi, ne pēdējā dienā vai nedēļā, jūsu projekts tiks caurskatīts, un ja tajā atradīsies kādas kļūdas vai nepilnības, jūs par to informēs, un jūs tās varēsiet novērst un pilnvērtīgi piedalīties konkursā. Sāciet rakstīt projektu jau tagad, negaidiet pēdējo nedēļu.